Nu pat ceptu kaneļmaizīšu smarža, mājīgi iekārtotas telpas, zināt kā arī klienti un zinošs personāls, kurš ar patiesu sirsnību sagaida katru atnākošo, uzterot to kā savas lielās ģimenes locekli. Tas ir Lubānas dienas aprūpes centrs Eglāja, kas nu pat izveidot cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem. Šitam dabas čīvas. Pašai sev? Nē, draudzenai pati sev jau ir uzadītas. Ir labi, ka šāds centrs Lubānā? Ir labi. Vispār var atnākt atpūsties. Bišķi savādāk nekā, ka mājās. Mēs tā kā ģimenē arī viņus visus pieņemam. Ir paveicies arī ar darbiniekiem. Mūsu meitenes arī ilgstoši ir strādājušas jau ilgstošajā sociālajā aprūpē ar tādiem cilvēkiem. Un tā, ka iemaņas, protams, viņiem pielāgoties, ar viņiem sarunāt un īstenībā mūsiņi laikam uzlādē. Jo ar viņiem ir interesanti. Dienas centrs lubāniešiem pavēris jaunas iespējas. Ja nepieciešams, var izmantot dušu vai izmazgāt veļuveļas automātā, ko daži līdz šim pat nav pratuši. Var adīt, šūt, tamborēt, drīz arī gleznot un adīt radā mašīnu. Ir arī dators un īpaša relaksācijas telpa, taču kā izrādās šīs lietas aizrauj vismazāk. Tieši darboties un apgūt ko jaunu griboties vairāk. Pupus tādiem. Tad pašiem savus dārziņš tagad būs? Nu jā. Patīk darboties dārzā? Nu jā, paka joti. Kā tev vispār patīk, ka dienas centrs tagad ir? Mā, paka joti, labi. Kas ir pats interesantākais, ko jūs te darat? Šūvu pakati, tu tamborējam un taita mēd. Ļoti patīk gatavot, es esmu beigusi pavārku, virtuvēs palīgs skaitos un es esmu beigusi vidu to tur dzelzos pamatskolu, to interneta skolu. Nezinu, man ir piedāvāši to no dienas centra un man ļoti patīk, ka es visu ko daru un adu un palīdzu meitenēm. Man patīk tamborēt, kanarīt un staisīt. Ejam arī ārā. Es visam būtu izradīt visu šito te. Spilvendiņu. Cik daudz laika tu veltīji, lai taptu tāds darbs? Mēneši. Veselu mēnesi strādāji? Jā. Un kas būs nākamais darbiņš? Arī tās par spilvendiņš. Viņi no rītiem atnāk, tad viņiem ir dažādas vingrošanas, pārrunas. Pēc tam sākas interesantākas nodarbības daudz laika mums vai psiholoģiskajām sarunām, varētu teikt. Jo emocionāli viņi atnāk dažreiz dažādos garastāvokļos un ilgu laiku vajag pavadīt sarunās. Šobrīd gan grūti strādāt sakarā ar to epidemioloģisko situāciju. Nevar visi klienti reizē nāk, tad mēs uzmaiņām viņus. Daži atnāk no rīta līdz pusdienām, citi atnāk pēcpusdienā, izdalam pa telpām, lai tiktu ievēroti visi noteikumi. Paldies meitenēm, ir ļoti laba komanda nolasījusies un viņiem ir šī pieredze strādāt tieši ar šāda veida personām, jo visas meitenes ir iepriekš strādājušas valsts specializētajā pansionātā un tā, ka viņas tiešām kā psihologi un viņas zina, kā runāt un kā strādāt. Tie ir darbinieki, kuri iepriekš strādāja Valsts sociālās aprūpes centra Latgale filiālē Lubāna, tepat blakām. 2019. Gadā, neņemot vērā klientu, viņu tuvinieku un apkārtējās sabiedrības iebildumus, Labklājības ministrija lēma iestādi, kas sniedza mājas 32 cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem, likvidēt. Kā dzīs darbinieki laiks iet, taču dvēseliskā saikne ar bijušajiem promaizvestajiem klientiem nepazūd. Tiem cilvēkiem, kas dzīvoja vecumos, es domāju, daudziem ļoti būtu noderējis tas centrs, ir viņi tagad tādi, kur ir bieži zvana un prasa, kad jūs mūs paņemsiet Lubānā, bet mēs dienas centrā viņus nevaram pieņemt, atcerās, ko mēs tur darījām. Nu, bēdīgi mazliet. Jāpiebilst, ka dienas centrs izveidots pateicoties Lubānas noda pašvaldības līdzfinansējumam deinstitucionalizācijas projekta Vidzeme iekļauj ietvaros, renovējot pašvaldībai piederošu ēku. Tajā paredzētas 13 vietas, trīs no tām Varakļānu novada, divas Madonas novada iedzīvotājiem. Sandra Zariņa, Elvis Sāzers, Red TV.